Vēlētāji lēmuši, ka uz nākamajiem 5 gadiem darba līgums tiek pagarināts ar Ivo Rījavu, kuru esmu aicinājis arī uz sarunu. Labrīt! Un sakiet, kā pats vērtējat šos vēlēšanu rezultātus? Labrīt! Vērtēju viņus pozitīvi, optimistiski. Liels paldies vēlētājiem. Tagad mūsu pusē attaisnot uzticību. Ilgu laiku bija sīva sacensība starp jums un jūsu otru partijas biedru Artu Pabriku. Kā jums liekas, ar ko jūs pārliecinājāt vēlētājus? Es domāju, ka šis panākums nepārprotami ir mūsu abu vai nu, kopumā viss saraksta panākums. Līdz ar to tur nav nekādas tādas ļoti lielas konfrontācijas ar Pabriku kungu. Pabriku kungs joprojām ir ļoti aktīvs Latvijas attīstībai biedrs un es domāju, ka nekur no politiskās skatuves projām netaisās. Ņemot vērā, ka jums jau ir 5 gadu pieredze Eiropas parlamentā, kas ir tas, ko jūs gribētu paveikt šajos nākamajos 5 gados? Es domāju, ka tās divas lietas, par ko ir jau runāts arī kampaņas laikā, ir primāri tas drošības uzstādījums, jo es iepriekšējā mandātā strādāju ar aizsardzības iepirkumiem, kas, es domāju, šobrīd Latvijai ir viena ļoti svarīga lieta, lai Eiropa iepērk bruņojumu kopā, tā skaitā par kopīgo naudu. Un otra lieta, ko es esmu darījis visu laiku, es esmu atbalstījis Latvijas zinātniekus, inovatorus par tām Eiropas programmām, pie kurām norisināsies darbs šajos 5 gados, domājot jau uz to nākamo daudzgadu budžetu, jo nu, tagad nu, jau principā uzreiz pēc šī parlamenta sanākšanas viņš sāks strādāt pie nākamā 7 gadus budžeta, un tur es domāju, ka man būs ko teikt. Kāda varētu būt jums sadarība arī ar pārējiem deputātiem, vai tas, ka Latvijā ir 9 deputāti, vai tas nozīmē, ka arī varēs arī kaut ko vairāk paveikt Latvijas labā? Es domāju, ka noteikti, un īpaši man priecē tas, ka, nu, kas varbūt nav īpaši jauki tagad tāpēc vēlēšanām uzreiz runāt, bet tas, ka nav iekļuvuši tie saraksti, kas, manuprāt, bija toksiski no Latvijas interešu viedokļa, tāda kā suverēnā vāra un stabilitāte, kuri, manuprāt, būtu galīgi destruktīvi bijuši mūsu turpmākajā sadarbībā. Jā, nu, es ceru arī, ka jaunie pirmā mandāta kolēģi, tā kā Reins Pozņaks un Mārtiņš Staķis, būs aktīvi un strādās konstruktīvi. Un tas, ko mēs visi arī diezgan daudz runājām, vispār Latvijas deputātiem ir vairāk jākoordinējās savā starpā. Jā. Pirms 5 gadiem bija mazliet mazāk vēlētāju aktivitāte, bet arī tomēr šoreiz arī nebija viņa sevišķi augsts. Kā jūs to skaidrojat? Nu, es domāju, ka labāk skatīsimies uz to pozitīvo, ka tas pieaugums drusciņi ir, bet skaidrs, ka nu, mums, acīm redzot, nav izdevies vairākumu Latvijas sabiedrības dabūt uz vēlēšanām, un tas īstenībā nav labi, kas nozīmē, ka nu, arī pašas Eiropas Savienības, kā saka, vieta mūsu dzīvē ir jāstiprina un par to jārunā. Nu, es domāju, vienīgais lielais, ko var darīt, ir visiem ievēlētajiem deputātiem, nevis tikai pirms vēlēšanām, bet visu 5 gadu garumā iet un runāt ar cilvēkiem, stāstīt, kāpēc tas ir svarīgi. Bet pieaugums ir, viņš varbūt nav tik liels, kā mēs viņu būtu gribējuši redzēt, bet viņš ir. Kā jūs kopumā ir vērtējat, kāds būs Eiropas parlaments, vai viņš būs sadrumstalotāks, kāds tas bija? Labējāks. Starp citu, arī Latvijas tā delegācija būs labējāka, ja mēs paskatāmies, jo tur ir nu, vēlētāji diezgan skaidri pauduši ļoti spēcīgu atbalstu labējām partijām, nu, primāri, protams, vienotībai, nacionālajai apvienībai arī mums. Vai ne? Tādā ziņā es domāju, ka lielais izaicinājums būs izveidot tādu pro-eiropeisku un stingri par Ukrainu stāvošu koalīciju. Un komisija Eiropas parlamentā, jo mēs redzam, ka nu, tur tas vairākums ir diezgan švaks. Un, ja mēs atceramies, kā pirms 5 gadiem tika apstiprināta von der Leyen komisija ar 9 balsīm. Tas nebija viegli, un es domāju, ka komisija būs apstiprināta arī diezgan grūti šajā mandātā. Bet nu, kopumā, protams, varēja būt trakāk. Tādā nozīmē, ka varēja daudz vairāk vietu iegūt tie Puķina draugi, kas ir pa labi, bet arī tie, kas ir pa kreisi. Nu, pa labi, tur ir diezgan daudz šobrīd, nu, kā saka, mēs redzam, ka Francijā pat ir parlaments atlaists pēc vēlēšanu rezultātiem. Nu, bet kopumā es domāju, ka Eiropai nedraud kaut kāds apvērsums no iekšienes. Šajā brīdī es jums teikšu paldies un vēl visbeidzot, kad tiks noslēgts darba līgums, kur pēc mēneša jūlijā. Kad apstiprina jaunos mandātus, es domāju, ka jaunā mandāta pirmā plenāra sēde ir, ja nemaldos, 15. vai 16. jūlijas. Tas ir tas mirklis, kad jaunais parlaments nāk kopā un tajā mirklī tad arī izvēlās savu prezidentu. Bet darbs līdz tam būs arī pietiekoši intensīvs, jo tur ir jāsaprot, kurš
kādā veidā darbojas arī attiecībā uz komitejām, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tad deputāti jau nestrādā tikai un vienīgi tajās plenārsēdēs, bet tas īstais darbs jau notiek komitejā. Vēlēsim jums sveiks, paldies liels!